Šodien runāsim ar Andri Sprūdu, Latvijas ārpolitikas institūta direktoru. Runāsim par Eiropas Savienību, par emigrācijas politiku un par to, vai Eiropas Savienībai vajadzētu vai nevajadzētu iesaistīties Āfrikas politikā. Andri, paldies, ka pievienojaties. Mēģināsim komunicēt šāda veida. Tātad, jebkurš cilvēks sežot uz divāna, skatoties televīziju, ir labākais izlases treneris un parasti ir visgudrākais ārpolitikas adalītiķis. Es arī šodien mēģināšu to telot un tad būtu jautāt jums, ka profesionālim šajā jomā. Skatoties uz Eiropas Savienības attīstības trajektoriju, vai ne, ja 10 gadus atpakaļ nevarēja izceloties no tur, kur mēs šodien esam ar Brexitu, tad tagad var izceloties vēl 2-3 šādi negatīvi keisi, un tad mums nāksies domāt par to, kura daļa no Eiropas Savienības saglabāsies. Kā jūs, ka profesionālais analītiķis šajā jomā, ko jūs domājat par šo tēmu? Jums ir vietā jautājums par to iztēli. Eiropas Savienība lielā mērā arī iztēles rezultāts. Un tāpēc tā iztēle par to, kā Eiropa attīstās, ir ļoti svarīga. Beigās tas ir projekts, kas ir mūsu pašu galvās. Ja mēs tam ticam, tad mēs arī to veidojam. Ja mēs tam vairs neticam, tad mēs tā kā pamazām sākam domāt, ka varbūt tam nav nākotnes. Un tāpēc, protams, ka Brexits tam ir pietiekoši liela nozīme uz mūsu, ja tā var teikt šo te psiholoģisko mentālo nospiedumu mūsu pašu galvās, kā mēs skatāmies, kā mēs ticam. Bet tomēr tajā pašā laikā es gribētu teikt, ka arī tās baumas par Eiropas nav, nu tās ir pāragras. Jo Lielbritānija, arī šis Brexit, tomēr ir bijis, nu zināma veidā tāda Eiropas nomala nekad nav bijis centrā, vienmēr ir bijis nostats. Un var jau teikt, ka Eiropa šobrīd tomēr ir no Briseles līdz Berlīnei, nu varbūt nedaudz klāt pieķirot Parīzi, tāda viņa ir bijusi, tāda viņa ir šobrīd, un tur tomēr tas potenciāls attīstīties arī ir. Eiropa, protams, kad ir piedzīvojusi virkni krīzes, un tās krīzes ir parādījusi, ka, nu, protams, tāda augšupejoša līkne, viņa nav vienmēr īstenojama, ka Eiropa ir daudz ievainojamības. To pierādīja arī Covid un, teiksim, viss, kas ir noticis pēdējā gada laikā. Mēs redzam, zināmā veidā, robežu nacionālismu, mēs esam redzējuši zināmā mērā arī vakcīnu nacionālismu, būtu mazāk, bet tomēr. Un, protams, ka tas ir radījis jautājums, cik ir ilgspējīgs šāds projekts, bet tajā pašā laikā šķiet, ka tieši šie te vājumi, ievainojamības elementi ir arī kaut kur mobilizējuši cilvēku, ka mēs varam zaudēt to, kurā mēs esam investējuši, to, kas tomēr mazām valstīm ir nepieciešams, jo beigās Eiropā nav vairs citu valstu kā mazo valstu, mazās valsts un ir tās, kas joprojām vēl nesaprot, ka mums ir mazas valsts globāli. Un tāpēc, protams, ka tā kopīja ieinteresētība arī šos te trūkums kaut kādā veidā adresēt un risināt, tas ir klātesoši. Tā kā, protams, ka trūkumi ir daudz, tas ir tāds sarežģīts, šis Eiropas veidojums ir pietiekoši komplicēts un sarežģīts un daudzšķautņēns un vienmēr līmējās kopā viss, bet tomēr arī tā ticība un tā vēlme un tā investīcija, kas tam ir vienkārši nepieciešamība un ieinteresētība, viņi saglabājās. Un tas tomēr nu daudz Eiropai pat ja lēnām nesteidzoties ar daudziem izaicinājumiem to fokstrota principu īstenību. Eiropas Savienība ir kā fokstrots. Pāris soļus priekš, viens uz sānu, viens atpakaļ. Tā kā kaut kāda šī te kustība šurp turp viņa ir nepārtraukta, bet kopumā, nu zināmā veidā, tā virzība notiek. Ja mēs skatāmies vēsturiski, tad Savienību izveidoja pēc otra pasaules kara. Tā ir viena lieta, un tad otra lieta, ka tas bija tās ļoti elitārs projekts. Elites gribēja, lai tas notiek. Un tad kaut kādā brīdī tautas balsošana, tā skaitā arī Francija, tad to lietu apstādināja. Kā jums liekas, vai mums pat to laiku, kur kopš tā momenta, kad tas elitārais projekts vai tā elitārais trends tika apstādinās pēc būtības, vai mēs esam izgudrojuši, izdomājuši, kā tālāk mēs to attīstam, ka, iespējams, tautas projektu vai tautu projektu? Tas nebūs vienkārši. Noteikti varētu piekrist, ka tas elitārisms, viņš ir bijis klātesošs, gan pirmsākumos, gan joprojām. Ka tā ir elite, gan arī tie ir tādā
intelektu un politiskās elites ziņā, biznesa elites ziņā, gan arī, varbūt, sākotnēji bija arī elite valstu izvēles ziņā. Ja mēs atceramies, ka būtībā tie pirmsākumi ir pie 6 valstīm, un pamazām mēs sākam virzīties uz dažādām pusēm un ietverot arī citas valstis. Līdz ar to, zinām, veidās elitārisms ir, bet tajā pašā laikā tomēr jāatcerās, ka Eiropas Savienībai, nu, savā, ko mēs sākām ar ogļu un tērauda apvienību vai kopienu, tas jau viss sākās tomēr arī ar vēlmi novērst to, no kā cieta ļoti visas sabiedrības otrā pasaules kara laikā, līdz ar to Eiropā kopumā. Var jau teikt, ka Eiropas Savienība ir pats veiksmīgākais kara novēršanas instruments un mieru uzturēšanas operācija cilvēces vēsturē. Jo mēs viens ar otru cīnējamies nepārtraukti, un, protams, ka vācieši bija vienmēr tās centrā. Šobrīd Vācija un vācieši faktiski ir tieši otrā, tas ir tas, kas satur visu Eiropas Savienību arī kopā. Un viņi vēlme arī ieguldīties un investēties. Tā kā nevarētu noliekt, kad ir šī sabiedrības dimensija absolūti klātesoša, kad bija mēģinājumi risināt, lai mēs beidzot izvairītos vienkārši no asins izliešanas, kas bija gadsimtiem klātesoša. Ja runā par šodienu vairāk, tad, protams, ka kāds par tos nākošos soļus atkal nav vienkārši. Jo beigās tomēr Eiropas Savienība nav kaut kāda mistiska savienība, abstrakta savienība ar vienkārši tādu skaistu nosaukumu, bet tā ir valstu savienība. Tur ir 27 valsts, bija 28, viena no tām izstājās, jo ar sabiedrību balsoja pret palikšanu Eiropas Savienībā. Tā kā, protams, ka šis Eiropas Savienības būvniecības process, tas ir katras dienas referendums, vai tā ir kā riteņa griešana, tikko kā tu apstāsies, tā ritenis nogāzīsies. Un, protams, ka nu, kaut kāda aiztiešanās jau tur gadās, ne visas sabiedrības daļas ir gatavas akceptēt, bet tieši tāpēc jau ļoti svarīgi, ka tomēr lielākā sabiedrības daļa katrā valstī tomēr ir gatava arī redzēt tu ieinteresētību. Nu, man šķiet, ka arī Latvijas gadījumā mēs skatāmies kopumā uz visiem šiem pētījumiem, tad tomēr jau pat vienmēr esot apmierināti ar to, kas tur notiek, un kā tā Eiropa mums, viņi mūs nesaprot, un mēs nesaprotam, un tur tie eirokrāti, bet tajā pašā laikā tomēr ir tā sapratne, ka bez Eiropas varētu būt pat izaicinošāk. Un tāpēc es šķiet, ka šis ir tas, kas tomēr veido to kritisko masu dažādos jautājumus, sākot no ekonomikas, beidzot ir drošības uzturēšanai, ka mēs šo teiksim tā, no Eiropas Savienība var uzturēt. Bet to, ko es domāju, ir apzinās, Eiropa un Eiropas valsts, ka ir tīpaši tajā laikā, ka mēs dzīvojam sociālo mediju tīklojumos, kurā mēs viens otru varam saklausīt un dzirdēt, ka tā uzrunāšana, tā sabiedrības informēšana, tā noiešana no tā ziloņa kalna torņa, no tā elitārisma, ko es pieminēju, ka tā ir ļoti svarīga. Bet šī te sinerģija un kombinācija starp elitārismu un to, ka mēs pārliecinām visu sabiedrības daļas, nu, viņi nebūs vienkārši. Un laikam tā pārliecinošā atbilde ir tā, ka mēs nodrošinām, zinām, kopē ekonomisko labklājību un drošību. Tikko kā kāds no tā sāks krist ārā, tā būs problēmas. Bet jāatcerās atkal, ka politikā nav tikai par kalkulācijām lietu. Politikā ir arī par emocijām, jūtām, bailēm. Un, principā, nevienmēr mēs esam tik ļoti racionālties savās izvēlēs. Un var jau teikt, ka Briti arī nebija līdz galam racionāli, bet viņu vēlme saglabāt to savu identitāti, viņu salas neaizskaramību, arī tā skaitā no latviešu strādnieka, bija tas, kas noveda pie tā, ka viņi no Eiropas Savienības izstājās. Tā kā, principā, šis process neapstājās un tā uzrunāšana neapstājās nevienu minūti. Un tur ir izaicinājumi. Bet pagaidām tomēr vienlaiks lielākais vairākums uzskata, ka sliktāk būtu zaudēt, nekā būtu iekšā. Runājot par tiem strādniekiem Anglijā, a kāpēc viņi neapstādināja šo lietu? Tur jau ir tie paradoksi, jo var jau teikt, ka tieši tā mēs tagad vienmēr pēc cīņas, pēc kautiņa mēs esam gudrāki. Nu, vajadzēja paieties Britiem pretī vairāk, nevajadzēja būt tik stīviem. Un beigās jau tieši tā, mēs esam zaudējuši svarīgi partneri un arī Briti zaudējuši lielā mērā tomēr tādu tiešo izeju uz tirgu. Un nu, neviens arī īsti nav ieguvējis. Un pirmo reizi nevis kāds stājās iekšā, bet arī stājās ārā. Un tā nav laba zīme. Bet, protams, ka pirmkārtām no Eiropā ir tā savu likumdošana, ko tu pieņem, ko tu akceptē Eiropas Savienībā stājoties iekšā. Un otrs var jau teikt ļoti vienkārši, kur mēs atgriežamies pie šīs te kalkulācijas ekonomiskajiem ieguvumiem un identitātes jautājumiem, ticības jautājumiem.
un kalkulācijas ekonomikas jomā. Britu ekonomikai bija izdevīgi tas, ka šeit bija latviešu strādnieks un ne tikai. Jo, lai Britu ekonomika attīstījās, darba rokas bija nepieciešams, darba rokas, kas bija gatavs arī strādāt pa zemāku samaksu, līdz ar to, protams, ka arī tas ir izdevīgi, lai veicinātu konkurētspēju industrijai un tā precēm un produktiem, un ekonomiski jau Lielbritānija no tā ieguvēja. Bet cilvēki, kas sēdēja rindā, kur viņi bija pie savu lauka ārsta vai pie savu mazās mazpilsētas ārsta, līdz vai vienīgie pirms 10 gadiem, tagad viņiem bija jāgaida mazliet savādāk tajā rindā. Un, principā, tā mazpilsētas un pilsēta vide jau bija pamatīgi izmainījusies. Un vēl jau nobalsoju tomēr par izstāšanos pamatā vecā gada gājuma cilvēki un pamatā varbūt ārpus, teiksim, šiem lieliem pilsētas centriem, kas vienmēr ir multikulturālāk un pieņemošāk. Tā kā, jā, nu, bija tas, ka vairāk lietu kombinācija pie tā novada. Bet vienmēr jāatcerās arī tas, ka Lielbritānija, pat esot ar vienu kāju Eiropas Savienībā, man pašam arī mācoties tomēr kādu laiku Lielbritānijā, nu vienmēr man neatstāja tā sajūta, ka Lielbritānija tajā pašā laikā ar vienu kāju, jo projām ir tajā savā salas un impērijas domāšanas vidē. Un nekur no tā arī nav izkāpusi. Man fascinē tas jautājums ar emigrāciju, nu, tā skaita gan Anglija, gan Vācija, jo nu, tas scenārijs šķītam ir viens un tas pats vienmēr. Tad kāds izdomā, ka var ielaist ļoti ātri vien, pieņemsim, Angela Merkel nolēma, ka, nu, ka tā ir laba ideja ielaist tik daudz emigrantu, vai Anglija, nu, man joprojām nesaprotamu iemeslu dēļ, viņi neko neizdarīja tur vairāku nu, gadu laika, vairāk nekā 10 gada. Un pēc tam ātri vien mēs nonākam pie konservatīva pagrieziena, parādās nu, salīdzinoši militāras grupas, ar kuru palīdzību tas ātri vien tiek nu, piebremzēts un piebremzēts tādā pietiekoši agresīvā veidā. Un kāpēc tas tā notiek, nu, pāpli valstīs un ar ļoti nelielu periodu savā starpā, nu, grūti pateikt. Jo var jau prognozēt, ka nevienam nepatīks, ka iebrauks tik daudz cilvēku. Nu, tagad ir jāsaka, ka jau mazliet atšķirības, jo pirmkārt, nu, protams, ka Eiropā kaut kādās valstīs, kā Lielbritānijā, Francijā, ja emigrācija ir bijusi pietiekoši liela, un, teiksim, ne tikai pat emigrācija, bet arī cilvēki, kas ir dzimuši ārpus šīm teritorijām, kas ir, teiksim, dzimuši emigrāntu bērniem, nu, viņi jau ir klātesoši. Nu, ir gan Turkija, Vācijā, gan Arābu teritoriju piedzīvotāji Francijā, un līdz ar to kaut kā zinām tradīcija jau ir. Otrs, protams, ka mēs runājam par Lielbritāniju, tas tomēr bija par darba tirgus atvēršanu vispirms Eiropas Savienības pilsoņiem. Un tas tā ir daļa no stāsta. Tie jau nebija kaut kādi cilvēki no kaut kurienas citurienas. Savukārt, ja mēs runājam par migrācijas krīzi 2015. Gadā, tad, protams, tie bija migranti, patvērumu meklētāji, bēgļi. Tur bija ļoti liels kokteils, kas plūdu šeit. Nenoliedzam, ka tajā pievārtē vai pierobežā Sīrijā mēs jau redzējām ļoti daudz šādas cilvēks, kas arī muk no kara darbības. Bet līdz ar to tās atbildes jau nav vienkārši. Ja mēs tagad skatāmies, tad kopumā jau tomēr nu, bēgļu plūsums, tās patvērumu meklētāju plūsums ir ierobežotas, bet tās izvēles jau nebija vienkārši. Izvēles jau, tā teikt, bija starp sliktumā sliktāk. Jo nu viens puses mēs neielaižam iekšā, bet nu, tad tā Eiropa parāda to, ka nekāda atvērtāja mums galam arī nav, uz ko viņi pat ir, teiksim, tā gājus un ko viņi ir sludinājusi. Tā kā šeit ir virkni to lietu, kas sadūrās. Bet kopumā jau tomēr tas atbildes it kā ir arī daļēji atrast. Nu, Lielbritānijas gadījumā izstājoties tā skaitā no Eiropas Savienības atrodot citu formātu mietarbību. Ir valstis pasaulē, kuri gadiem vai 10 gadiem ilgi nu, veicina kaut kādu noteiktu politiku, kura nu, neiet no viena grāvja uz otru grāvi? Nu, kruvi tev spriest par tiem grāviem, jo katra valsts var uzbūvēt noteikti, kas savādāk. Nu, ļoti stingri migrācijas politika ir piemēram Austrālijā. Un kaut kur jau mēs daļēji pat, man šķiet, ka kaut kādos jautājumos šeit sekojām, ka mēs cenšamies nu, atturēt, dot signālus, lai pat neierodās cilvēki. Ir noteikti daudz atvērtāka migrācijas politika Kanādā, kas faktiski ir veidojusi. Nu, kaut kur arī atšķirībā no administrācijas, tomēr ir pieteikoši aktīva migrācijas politika ASV. ASV ir 10% tās iedzīvotāji dzimuši ārpus
ASV teritorijas. Un tas nozīmē Eiropas gadījumā, nu, ar Lielbritāniju kopumā ņemot ap 500 miljoniem, tas nozīmē 50 miljoniem šobrīd būtu jābūt dzimušiem ārpus Eiropas Savienības. Un skaidrs, ka mums tas skaits ir stipri mazāks. Tā kā nevarētu šeit arī teikt, ka mēs esam iekrituši kaut kādā milzīgā grāvī, tikai tas, ka tas notika viena gada ietvaros, un ka bija, teiksim, šīta plūsma, un skaidrs, ka šeit vienkārši sistēma nespēja to akceptēt. Ir jau valsts, kas būvē to ļoti ilgstoši. Katara, Kuveita, principā tur dažkārt pat apvienotu Arābu Emirātu, kur emigrantu skaits pat pārsniedz iedzīvotāju skaitu, jo nu, vienkārši, teiksim, šī darba roku nepieciešamība ir vajadzīga. Tā kā ļoti daudz un dažādi modeļi, tie ir atkarīgi no konkrētās valsts specifikas, no tradīcijām, bet tā, protams, izaicinājums ir tas, ka, ko es jau minējāt, Vācija pieņemot migrantus, faktiski migranti, teiksim, vai šī politika sāk ietekmēt visas pārējās valsts automātiski. Un pārējās valsts līdz galam nebija gatavas akceptēt to. Tā kā šeit ir tas izaicinājums, kad Eiropas Savienības gadījumā, ka mums ir dažādas situācijas. Varbūt parunājam par Ziemeļāfriku. Jo es vienreiz apskatījos, cik Ziemeļāfrikas valstīs ir kristieši. Tas bija tajos laikos, kad 15. Gadā, kad bija visas tas krīzes. Un es te padomāju, ka jebkurā tādā nopietnā konflikta gadījumā, nu, pieņemsim šī cilvēka grupa, kristieši, mēģinās bēgt un bēgs uz Eiropu. Ja? Un tad skatoties uz mūsu Eiropas Savienības narratīvu un dialogu par šo jautājumu, nu, var lasīt daudz ko par to, kā nu, risināt šodienas problēmu, bet nu, lasot nu, vismaz tādu parastu politisku presi, ne specializētu presi, es tā īsti neredzu tādu baigi aktīvu diskusiju par to, ko Eiropai vajadzētu darīt, lai uz Eiropas robežām nebūtu tādu valstu ar nu, neskaidru politisku struktūru, ka tagad ir Sīrija un tamlīdzīgi. Ja? Mēs redzam, ka Savienotās valstis tur ir ļoti aktīvas, bet Eiropā kaut kādā nozīmē pat nemēģina iesaistīties, izņemot nu, dažus gadījumus, vai ne, piemēram, Francijas mēģinājumi. Tad, kā jūs redzat to no profesionāla viedokļa? Nu, no, vienkārši iesaistīties kaut kur kādās kolķi. Bet mēs neiesaistamies, jā, mēs neiesaistamies, es tieši par to. Latvija gribētu sūtīt savus cilvēkus vai karavīrus, piemēram, uz Sīriju. Diez vai arī citi vēlētos to darīt, principā, kur asiņainas pilsoņu karš, kur asiņainas konflikts. Nu, mēs noteikti Eiropas gadījumā, atgriežoties pie tā, ko mēs iepriekš runājam, esot vairāk mieru uzturēšanas operāciju, rezultāts un produkts, skaidrs, ka mēs esam ļoti piesardzīgi kaut kur sūtīt. Tas ir Eiropas spēks un tas ir Eiropas vājums. Spēks tajā ziņā, ka mēs necenšamies iesaistīties militāros konfliktos pārāk aktīvi. Tajā pašā laikā, protams, ka tieši tā mēs īsti nespējam ietekmēt to mūsu kaimiņu, teiksim tā, teritorijas, un jo ja nav to instrumentu pilns paketes, tad iespējas ir daudz, daudz ierobežotākas. Bet, kā es teicu, šeit ir absolūti spēks un priekšrocība, jo tas ir nozīmē, ka mēs risinām savādāk, mums nav jāsūta savu puiši un meitenes uz, teiksim, uz karavīru, uz kaut kurien mēģināt to risināt ar spēku palīdzību. Es domāju, ka, zināmā veidā, jau kaut kāda ietekme ir. Ietekme ir, protams, arī caur, teiksim, šo attīstības palīdzību, attīstības sadarbību. Eiropa ir ļoti liels donors un cenšās tādā veidā arī palīdzēt. Protams, ka ir kaut kādi politiskie instrumenti, bet beigās, jo tomēr tās ir to valstu izvēles, kā viņas ir attīstās. To, ko Eiropa var darīt, var dot kaut kādu palīdzību, var dot kaut kādus signālus. Protams, arī signāli šajā gadījumā bēgļiem bija, ka, nu, diemžēl, priekš viņiem Eiropa nav atvērta. Ka tomēr tas akceptācijas līmenis vai dziļums, nu, viņam ir diezgan ātri sākās tās robežas. Un ļoti ātri, principā, vienojamies, ka vienkārši mēs bēgļus vispār var nelaižām iekšā un cenšamies atturēt cilvēks no iebraukšanas. Tā kā, jā, ir kaut kādi instrumenti paketi, bet nav jau šeit tāds baltais un melnais, ka mēs tagad varēsim atrisināt Ziemeļāfrikas problēmas. Un jums absolūti taisnība, ka tur ir valsts, kas ir gatavs tieši tā aktīvāk. Un viena no tām ir Francija, kas ja šajās savās bijušajās arī no impērijas teritorijās vēl joprojām uzskata, ka ir viņa atbildība ietekmēt un veidot, zinām, stabilizāciju, jo tas ietekmē arī pašu Franciju un Francijas stabilitāti. Tā kā atkal šeit ir dažādas šīs tradīcijas un tās iespējas un arī vēlme
iesaistīties šādos konfliktos. Ja mēs tā parunājam bišķiņ vairāk par Afriku, 50. 60. 70. Gadi bija tāds izteikti pēc kara laiki, kad daudzas valstis guva neatkarību, un tad bija cerības, ka tas valstis kļūs par demokratiskām valstīm. Tātad, tas bija tāds pēc imperializma gadi, vai ne? Tātad bija mēģinājums palīdzēt Irākai kļūt par demokratisko valsti. Tas mēģinājums beidzas ar to, ka ne Irāka, ne valstis apkārt Irākai pārāk tālu nav aizgājušas. Tātad, ko mēs uzzinājām no politiska viedokļa pa šo, teiksim, 50-70 gadu periodu? Ko nozīmē nodibināt demokrātiju un kā, pat iespējams ne demokrātija, bet kaut kāds miermīlīgs pārvaldes veids parādās kaut kur? Kā mēs varam veicināt, ka viņš tur parādās? Ir dažādi vērtējumi šeit ir. Var jau teikt, ka mēs pie tās demokrātijas pamazām tā patās nonākam, jo skatās kopumā, cik pasaulē ir valsts un cik no tām ir demokrātiskas, tā kopējā tendence tomēr ir uz demokrātisku valstu skaitā palielināšanos, vismaz pēdējos 20-30 gados arī pēc Padomju Savienības sabrukuma. Bet vienlaiks iezīmējās tomēr ar otru tendenci, un man šobrīd laikam gribot, negribot būt kaut kur diemžēlē jāpiekrīt, ka šī otra tendence ir ļoti, ļoti spēcīga. Tas, ka tomēr ir arī valsts ar savām kultūras tradīcijām, ar savām reliģiskajām tradīcijām, ar savām civilizācijas tradīcijām, kas tomēr uzliek zināmu iespaidu uz to, kas tajā nosaukumā, pat ja valsts nosaucās demokrātija vai demokrātiska valsts, kas tajā ir īsti saturiski iekšā. Un noteikti bija arī šī diskusija arābu pavasara laikā 2010. 2011. Gadā, ka tiešām varbūt ir arābu valsts nav nolemtas, ka viņām nav šis liktenis būt autoritārām valstīm, ka viņas var sekot arī kaut kur Turcijas, piemēram, lai gan ar tur šobrīd rodās ar vien vairāk jautājumu, kā islāma valsts, musulmaņu valsts, ka viņas var būt arī būtībā demokrātiskas valstis. Un mums jau, teiksim, arī šeit Albānijā arī tomēr ir pietiekoši daudz ir musulmaņi, tajā pašākā vienkārši virdzība ir, un arī Libānā mēs varētu par to tā kā runāt, un arī Jordānijā daļai, tā kā it kā šie modeļi daudz un dažādi, un teiksim, tā ir tomēr plašāk buķe. Bet tomēr kopumā mēs redzam, ka tā demokrātijas veidošana valstīs ar ļoti spēcīgu reliģisko ietekmi, ar klānu ietekmi, ar reliģisko grupu, dažādi, teiksim, tā segmentācija, nav vienkārši, un ka varbūt kaut kur jāpieņem, ka pasaule vairs nav vienas modeļa dominēta pasaule, kā tā Francisku Kuģama vēstures beigas, kurā dominējas kapitālisms un demokrātija, tā kā sistēma cilvēks attīstība, mēs varam iespējams tās tradīcijas, viņas ir spēcīgākas, nekā tā vēlme redzēt, ka viss valsts ir demokrātisks. Tā kā, jā, šeit izaicinājumi būs, tā kā es domāju, ka tas ir viens no šiem secinājumiem. Protams, kad arī vēl otrs, varbūt tās papildus secinājums ir, ka daudzās šajās arābu valstīs šis autoritārisms, viņš izriet no iekšējā vājuma, tas izriet arī no tā, ka tās joprojām ir valsts, kas ir kaut kur atdalījušās, un vienmēr šīs robežas bija adekvāti novilktas. Tās bija arī impērijas atdalīšanās rezultātā novilktas mākslīgas robežas, un ka arī zināmā veidā šis te mantojums arī kaut kur naids pret bijušām impērijas tā galvaspilsētām un centriem, un arī vēl papildus elementi, kas nāk iekšā, un teiksim, pasaulē, protams, ka ļoti jūtīgs jautājums, arī Izraels jautājums. Tā kā šī te kombinācija veidotu kokteili, kas stiprina autoritārismu tendenci, kas vairāk spiež fokusēties uz ārējiem ienaidniekiem, un nevis mēģināt veidot to pārvaldes formu, kas varbūt ir iekļaujoša, un kā mums eiropiešiem būtu pieņemamāk no mūsu skatu punktu. Tā kā arī tur ir savas tradīcijas. Teiksim, savas attiecības ar Ķīnu, Eiropu un Ķīnu, Savienotās valstis un Ķīnu. Kā jums liekas, mums vajadzētu fokusēties uz to, ko Ķīna vajag labot, vai pieņemt, ka Ķīna ir savādāka un domāt par to, kā mēs mainamies, kā mēs kļūstam stiprāki, brīva konkurence ar Ķīnu? Nav vienkārši tas jautājums ar Ķīnu, jo, protams, ka Ķīna ir ļoti svarīgs spēlētājs. Ķīna mums lielākā pasaules ekonomika.
Pateikt, ziniet, mēs negribam sadarboties ar lielāko pasaules ekonomiku, nu, tas rada jautājumus. Tad ko? Mēs sadalīsimies tikai pa nu, demokrātijām un pāriem valstīm mēs attiecības neveidosim un ar to arī zaudēsim kaut kādu kopēju attīstību un arī iespējams savu labklājību. Tā kā šis jautājums, viņš ir ar dilemu, viņš ir ar izaicinājumu, nenoliedzam. Vēl jo vairāk tad, kad ASV kaut kur mums liek ieņemt tās pozīcijas. Vai nu jūs ar mums, vai nu jūs vairāk tā kā ar Ķīnu mēģiniet veidot šīs attiecības. Un vēl te Eiropas arī valodā, narratīvā stāstā attieksmē, nu parādās tāda pretrunīga koncepta vienu un to pašu runu dokumentu ietvaros, kurā Ķīna ir gan strateģiskais partneris, ir tīpaši ekonomis, vienlaiks arī strateģiskais konkurents. Kas ir nāk ar savu vēlmu, ar savu interesi ietekmēt globālo vidu un tai skaitā arī virzītā savus ekonomiskā interesi. Es domāju, ka tā pozīcija bija ļoti labi jūs jautājumā, jo piezīme un es pateikt lielu daļu no atbildes. Protams, jo spēcīgāk mēs paši būsim, jo mums, nu, mēs būsim mazāk ievainojami. Viens no tiem, protams, ir arī tas, ka nu, viens attīstās ekonomika, attiecībās ar Ķīnu, kad ir jautājumi, kurām mēs pietiekoši, mums vajadzētu pietiekoši striktiem. Arī šis investīcijas skrīnings, ka ne visas investīcijas ir pieņemama, ne visa nauda ir pieņemama. Ka tajā pašā laikā, ja ķīnieši investē un pārņem kompānijas šeit, tad tomēr ir tiesības un iespējas arī, ka Eiropas kompānijas ir klātesošākas bez ierobežojumu darbot ar Ķīnā. Nu, kaut kāda virzība tajā visā notiek, bet jāsaka, ka vienkārši nav, jo mēs esam daļētajās krustunīs ar amerikāņiem un ķīniešiem. Skaidrs, ka mums amerikāņi ir daudz nozīmīgā gan tā vērtība, teiksim, kopējo kopuma ziņā, gan drošības ziņā, gan ar daļa ekonomikas ziņā, bet tu nevar noliekt, ka mums ar to Ķīnu tas nav gāra būs jādejo. Un tāpēc nu, tā atbilde ir vairāk, ka mēs paši esam pietiekoši stingri attīstīt. Bet šeit nebūs vienkārši, šis būs process, kurā būs sāpes gan no viens, gan no otras puses, bet laikam, ka tā ir nu, daļa no attiecību veidošanas arī. Paldies, paldies, Andri, par jūsu atbildēm un cerams, ka varēsim satikties arī dzīvē. Cerams. Paldies. Paldies, visu labu. Uztraukums, es teiktu, tas ir tā kā novilkts stiegu, tā kā tu šauja būtu, jo vairāk tu esi viņu atvilcis, jo milzīgāka enerģija ir, ko ielikt tajā visā. Nu, man ir jāgatavojas lielai runai, nu, piemēram, korporācijā. Nu, tas tāpatās kā gatavoties ar sparingam ar Maira Briedi. Nu, tev nebija laika, nu, nāc ringā. Bet tāda varbūt mazā, īsā, vienkāršā formula, ar ko sākt, ir pateikt, es darīšu savu labāko, lai man izdotos. Visi baidās, ik viens baidās, bet drosme ir tad nevis tajā brīdī, kad tev nav baiļ, bet tad, kad tu esi gatavs stāties pretī šīm bailēm. Ja ar abām kājām nostājies stabili uz zemes, nemīņājies un nešūpojies, ja tu visu laiku stresā staigā, tu jau pats sev vēl iedod ķermenim tādu, tu pats sev vēl vairāk uzvelc. Nomierinies un īstenībā tā elpošana viņa tev palīdz palikt uz vietas tajā brīdī. Vairāk nekā 100 epizodes. Diena pēc. Thank you.